Re, viss ēters ir te! Sveicināt Mārtiņa, ar kādām sajūtām jūs šodien ienācāt parlamenta namā? Sajūtas ir visnotaļ satraucošas un patīkamas. Un, godīgi sakot, tas man ir ļoti liels gods būt vienam no kā teikt, tautas priekšstāvjiem. Un es gribu teikt lielu paldies vēlētājiem, kas mani ir atbalstījuši šajās vēlēšanās. Jūs ģimene ar tēvu arī pārrunājāt, kāds būs, jo varbūt šis jūs gājums saimā, vai arī pirms tam jūs runājāt par to, kāds ir darbs parlamentā? Protams, mēs ar tēvu esam par šīm lietām runājuši, viņš ir man sniedzis arī daudz padomas un arī, kā teikt, pārrunājumu arī par viņa tiem kolēģiem, kas bija ar viņu vienlaicīgi augstākajā padomē un kas šobrīd ir, un mēs jau arī pirms brīža satikām Kirštēna kungu, arī kas ir viņa, kā teikt, bijušais kolēģis no augstākās padomas laikiem. Viņš mums kādu īpašu novēlējumu ir devis šodien? Teica, ka, nu, kā teikt, turi godā savu uzvārdu. Jūs abi esat lauksaimnieki. Kas būs varbūt tās nozares, pie kurām jūs gribētu strādāt sfēras? Protams, ka lauksaimniecība būtu tā sfēra, kurā man ir vairāk interesēta, bet, protams, arī kopumā uzņēmējdarbības jautājumi, uzņēmējdarbības vidē, attīstība, valsts kopēja attīstība, tas ir tas, kas man interesē, un es domāju, ka tas ir būtiski arī visai latviešu tautai. Vai zināt, arī kādās komisijās strādāsiet? Principā, cik man kolēģi, tā teikt, minēja, ka visdrīzākais, ka tautsaimniecības komisijā. Man jautāja vēlreiz par pārsteigumiem. Vai jums bija pārsteigums, ka jūs vēlēšanās apsteidzāt sarakstu pirmo numuru Jāni Rēru, finanšu ministru līdzinējo? Protams, ka tas man bija pārsteigums. Godīgi sakot, es īpaši necerēju, ka es tikšu ievēlēts. Bet, nu jā, šo vēlētāji ir manu dzīvi apgriezuši kājām gaisā. Vai ir kāds solījums, ko jūs varētu izpildīt vēlētājiem vai dot? Strādāšu pēc labākās sirdsapziņas. Paldies jums par sarunu. Un, Anete, tagad atkal vārds tev.